Nē, pazaklausi, brevi basīla vostok nader, ja nozas augs vīnei basīla. Mūs pagaidām vēl kādu nedēļu, a ka vīnei basīla ar nebūs eisto. Tavs atļovi? Cikam dzēs laulotīs neļaus. Tev man jāapsūla, ka uz manu ziseļu vairs acis nemetīsi. Viņai brūtgāns prāva. Man ir glītas kājas. Šmukas. Reicu oktobru revolūcijai svāk! Mamo nos, tev ir īlīts izveda mūsu sarkstā. Ko tie paiemie un vaļā nelaidīs? Vēl kādu šautiņu man īdeva! Aiz! Būs karš. Briesmīgs karš. Zeme, zeme daugā vien. Reti jau jābūt kazarmās. Reti? Globotojis zeme nesešī upelētī daugov munu dviesēt.